Aj, sad. No. Pa čita, ja bi bilo pat interesan tak. Pa rejs. Tai gandri, kur viņš palika? Tai gandrīz var pa leju braukt, ne? Brauksim? Laikas tur, ne? Tālāk, kungi. Ar katru brīdi te paliek interesantāk un interesantāk. Oh! Jā, kas tur dziļš? Yeah.
arī saprotu, ka tas, šitais arī ir tāds brauciens, lai pēc tam varētu divas nedēļas mierīgi braucēt, ā, es tajā braucu! Un tas ikdienas, tas uz mali.